Kultūras rondo. Esiet sveicināti Kultūras rondo studijā, Ingvilde Strautmane. Un man jāsaka tāpat kā vakar. Vakar man bija prieks, ka kopā ar mani bija klasikas kolēģi. Šobrīd man ir prieks, ka šeit ir nominēti kritiķi, jo pavisam drīz notiks NN nakts, un tā notiks šogad Latvijas Rādio 1. studijā. Un Normunda Naumaņa balvu pasniegšana mākslu kritikā. Šogad paplašinātais nosaukums ir kritikas jēgas pierādīšana visu mākslu mīļotājiem. Uztveriet to, kā gribat, vai ar ironiju, vai pavisam nopietni, bet šodien studijā ir 4 Naumaņa balvai nominētie kritiķi, gan klātienē, gan attālināti. Tātad operas kritiķe Lauma Melēna-Bartkeviča. Labdien! Labdien! Teātra kritiķis Atis Rozentāls. Labdien! Literatūras kritiķis Arvis Viguls. Labdien! Labdien! Un es ceru, ka pavisam drīz mums pieslēgsies arī kino kritiķi Elīna Reitera no Vācijas. Man ir jautājums, protams, es jūs apsveicu ar to, ka jūs esat nominēti, bet līdz ar to nāk arī tā naste, ka jums uzdod dažādus muļķīgus un mazāk muļķīgus jautājumus, un, piemēram, kā jūs varētu pierādīt kritikas jēgu. Vai jūs esat domājuši par to, vai vispār kritikai ir jēga, varbūt jūs nodarbojaties ar kaut ko, kas ir šaurām aprindām veltīts? Ir kritikai jēga? Pauze. Tas ir tas pats jautājums, vai ir jēga no tad kaut ko vispār rakstīt, iestudēt un vispār darboties radoši. Es domāju, ka mēs varam. Es, piemēram, uztveru kritiku kā daļu no tās radošās darbošanās. Jā, un literatūrā, starp citu, ļoti daudzi, kas raksta par literatūru, paši ir arī autori. Tas ir arī jūsu gadījums. Jā, ir kas pārmet. Daudz dzirdēts arguments, ka lūk, aktieri par izrādēm neraksta, bet es, piemēram, priecātos, ja aktieri rakstītu arī par izrādēm. Man liekas, tas, ka viņi to nedara, tā ir drīzāk aktieru, nevis dzejnieku problēma. Starp citu, aktieri šo un to raksta gan, un portālā Kroders ir bijusi pieredze, kad raksta gan teātra dienas grāmatas, gan raksta dažādas citas apceres tie, kas ir bijuši uzrunāti, kam ir tāda vēlme un spējas gala beigās, arī nenokļūstot, teiksim, interešu konfliktā. Bet, jā, to varētu vēlēties vairāk, varbūt, lai aktieri vairāk reflektētu, vai tik daudz kā literāti. Es nezinu, vai tas ir iespējams, bet varētu mēģināt. Jā, Lauma operas neiestudē, Atis arī teātra izrādes pagaidām neiestudē, un Elīna Reitere, es nezinu, vai Elīna mūs dzird, Elīna filmas neuzņem, ja es pareizi saprotu. Bet kamēr Elīna uz mums tikai skatās un smaida, bet mēs viņu vēl nedzirdam. Jā, mēs viņu vēl nedzirdam. Dzirdam, sveiki, Elīna. Jā, labrīt. Labrīt, tad es uzdošu arī tev to jautājumu, vai kritika ir jēga? Pirmkārt, šajā gadījumā, man liekas, ja jautājumā problēma ir vārdā kritika tādā ziņā, ka tas tādā vulgārā nozīmē vienmēr tiek asociēts ar kaut ko sliktu, bet kritika jau nav šāda vulgāra darbība, profesionāla kritika. Profesionāla kritika tas nozīmē analīze. Tātad šīs kaut kādas mākslas parādības analīzi kaut kādos, no kaut kādiem aspektiem, kaut kādos kontekstos, un līdz ko tā ir šādu tekstu vai kādā formā jau tas izpaužas, līdz ko tas ir to raksturo analītiska pieeja, tā uzreiz tam arī rodas jēga, jo tas paplašina mūsu skatījumu uz kaut kādu šo mākslas darbu. Jā, paldies par šo atbildi kino kritiķei Elīnai Reiterei. Tagad man ir jautājums, vai jūs varat katrs no jums atcerēties savu pirmo publiskoto kritiku, recenziju, atsauksmi, kas tas bija un par ko? Es tev neatbildēju vēl uz jautājumu, vai kritika jā, piedod par kritikas jēgu, jā, vispirms. Zini kā, patiesībā jau mums ik pa brīdim nāks pierādīt teātra vadībai, ka kritika ir jēga, jo ir tie gadījumi, kad
kritiķim ir jāpierāda savas tiesības vispār izrādē iekļūt. Tāda gadījuma arī ir. Un teātrī ik pa brīdim cenšas tā kā pakļaut kritiku vai izmantot kritiku lielākoties mārketingam, un ja tas tā nenotiek, respektīvi, ja tu konkrēti par konkrēto izrādi godīgi atzīsties, ka visticamāk šobrīd nerakstīs, bet tas tā varētu noderēt kaut kad nākotnē, tad tās iekšā tikšanas iespējas dažiem kolēģiem reizēm ir apgrūtināts, jo laiž ir, tagad tā pēdējā laika tendence, tāpēc, ka biļetes ir dārgas, ir tā, ka laist iekšā grib tikai tad, ja tu apsoli rakstīt. Tu jau, protams, nevar garantēt, ka tu rakstīs komplementāri, bet tos, kuri nevar apsolīt, ka viņi rakstīs konkrēti, ka viņiem ir pasūtīts par konkrēto izrādi, viņiem reizēm gadās pacīnīties par savu iekļūšanu. Kurā teātrī tā ir? Piemēram, Čehova teātrī es zinu, ka tādi gadījumi ir bijuši. Tā kā ir arī festivāli, kur teiksim, visiem, kuri neraksta, tomēr ir kaut kāda, es šogad, piemēram, arī uz Homo Novus gāju par naudu, tāpēc, ka es zināju, ka par to nerakstīšu. Bet runājot par to pirmo publikāciju, es vairs īsti neatceros, jo man jau bija tā, ka man jānodala mana darbība divās daļās. Es savulaik rakstīju tādas, es pat neteiktu, tās būtu kritikas, bet atsauksmes Valmieras rajona laikrakstam Liesma. Tad es kaut kādu brīdi dažas recenzijas esmu rakstījis, arī bija tāds izdevums Kultūras fórums, kur man iestruku pasūtīja dažas recenzijas, bet būtībā par tādu profesionālas kritikas startu es uzskatu to periodu pēc jau kaut kur pēdējā maģistrantūras gadā, kad man jau sāk kaut ko pasūtīt. Un man ir atmiņā, ka Kultūras dienā, manuprāt, ja es neko nejaucu, es debitēju ar recenziju par Liepājas teātra izrādi Advents Silmačos. Tas ir 2012. gads. Jā, teātra kritiķis Atis Rozentāls gan par kritikas jēgu, gan par pirmo publikāciju. Pa to laiku es ceru, ka pārējie kolēģi ir atcerējušies savas pirmās publikācijas. Lauma, kas bija tev? Ja es pareizi atceros, tad tā varēja būt recenzija par Andreja Žegara Dēmonu, bet gadu gan es tagad vairs neatminos, kā saka, tas ir pietiekams sen. Es domāju, kā 12 gadi. Bet operā ielaiž kritiķus. Ir bijuši dažādi mēģinājumi kaut ko ierobežot un kaut kā darboties, bet līdz šim mūsu sadarbība ar vismaz vietējo un arī ar vairākiem ārzemju operu teātriem ir visnotaļ pozitīva. Es arī neesmu saskārusies ar to, ka nerakstot vai tā teikt momentāni nereaģējot uz konkrēto izrādi, ko tu noskaties, kāds neielaistu teātrī, jo, manuprāt, jau kritiķa kompetences un patiesībā teātri ir ieinteresēti, lai pēc iespējas vairāk kritiķi būtu redzējuši viņa izrādes. Kritiķiem tās izvēles iespējas ir diezgan plašas patiesībā. Vakar ir tik, cik ir. Un arī tad, ja kritiķi ir uzrakstījuši Ata Rozentāla formulējums nepietiekami komplementāri, kas tapa šorīt. Elīna, kāds bija tavs pirmais raksts, ko var nosaukt jau par kritiku, atsauksmi, recenziju? Mans pirmais raksts bija 2000. gadā. Laikrakstā Diena par indiešu režisoras Dīpas Mehtas filmu Uguns, ko togad izrādīja kinofestivālā Arsenāls. Bet jāatzīstās, ka mana darbība kinokritikā ir bijusi tāda fāžveidīga, jo es tad arī kaut kādus 3 mēnešus, laikam, man liekas, ka tas bija 2002. gadā, strādāju Literatūra māksla Latvijā, viņa tobrīd saucās tā laikraksts, kur bija katru nedēļu jāraksta kaut kāda tur mazais gabaliņš par kino. Bet man tāds, jāatzīstās, tāds notikums bija, ka es 2007. gadā biju Lielā Kristapa žūrijā, kur mums ir jāskatās viss, kas, tobrīd žūrija skatījās visu, kas tika saražots, kas bija tobrīd arī kaut kādas 80 filmas. Un pēc tā, kad es to visu noskatījos, tad es sapratu, ka es nevēlos strādāt šajā profesijā, es nevēlos pavadīt savu dzīvi, rakstu, būt spiestai, skatīties ļoti daudz sliktas latviešu filmas un mēģināt par viņām pateikt kaut ko labu. Un tāpēc es arī pēc tam bija liela pauze, kad es nerakstīju, jo es neredzēju tam vispār jēgu. Jā, tā Elīna Reitere, Arvi, kad jūs sākāt rakstīt par kolēģiem, es saprotu? Es ļoti labi atceros to brīdi, es vēl mācījos vidusskolā, tas bija gandrīz precīzi pirms 20 gadiem, un man piezvanīja no laikraksta Kultūras fórums un lūdzu uzrakstīt recenziju par Marta Pujāta krājumu Mūsu dziesma,
kas arī bija mana pirmā recenzija. Un, ja es nemaldos, tā bija mana pirmā publikācija vēl pat pirms dzejas publikācijas. Tāpēc varbūt varētu teikt, ka es patiesībā esmu nevis dzejnieks, kurš raksta dzejas kritiku, bet dzejas kritiķis, kurš raksta dzeju. Varbūt tā. Un katrs no jums ir nominēts par noteiktiem darbiem. Piemēram, Atis Rozentāls ir balvai nominēts par recenzijām Stirnas gaitā un Revolveris pie deviņiem, kā arī par izvērstākiem rakstiem Šekspīrs ar granātu un tik ļoti intīmi un tomēr publiski. Arvis Viguls savukārt par dzejas krājumu recenzijām Arkādijas arhitektūra, Fejas balss un Frēmeņa klucīši, Elīna Reitere par recenzijām Lotus drosme izfantazēt vēsturi, Dieva suns, kino eksces un nerātnās dainas, testaments, daži jautājumi par Anatolu Imermanu vīriešiem un žurnālistiem, kā arī nozīmīgo pētniecisko rakstu Anna Lol un kino profesionāļu atbildība. Un Lauma Melēna Bartkeviča par recenzijām baroka komiks operā Hermaņa metafors liek raudāt pie mūra un ekofeministiska kamera opera bez laimīgām beigām. Sakiet, vai paši jūs šos tieši nominētos rakstus uzskatāt par īpašiem savā biogrāfijā? Varbūt es to jautāšu vispirms Elīnai, jo man šķiet, ka mēs diezgan ilgi arī runājām par šo pētniecisko rakstu Anna Lola un kino profesionāļu atbildību, jo tā bija arī pētniecība. Tas attiecībā uz Annu Lolu, tas, protams, bija ļoti īpašs gadījums, par kur es arī ļoti ceru, ka nekas tāds neatkārtosies, vai ka man nebūs otrais kaut kas tāds jāmēģina rakstīt. Jo tas bija arī vienkārši smags darbs, kas arī tāds aspekts, kas tad, kad man par šo rakstu prasa, kas man pašai tad arī piespēlē līdzi par to runājot. Bet tur tomēr bija svarīgi tas, ka man ir arī tas kino pētniecības aizmugure, un mana pētnieciskā tēma, par kuru es strādāju, ir tieši tas pētniecības, es ceru kādreiz varbūt uzrakstīt grāmatu par Latvijas kino nozares sociālo vēsturi kopš 1990. gada, un tas saistās kā tāds pētnieciskais lauks, tas sauc kino teorijā, tas saucās kino ražošanas pētniecību. Un tās lietas, ko es lasu, tieši bija lasījis metodikā par to, kā veids šādus pētījumus tieši attiecībās kino ražošanu, tās zināšanas, vienā brīdī jūtu, ka tas palīdz arī tapt manam rakstam par Annu Lolu, vai arī pēc tam skatoties atpakaļ, ka es ieraudzīju, ka kaut kādas lietas, kas nostrādāja vai kā viņas nostrādāja, viņas ļoti sasaucās ar to, ko raksta teorētiķi par kino ražošanas pētniecību. Un savā ziņā tas bija tāds, sakritība, kur kaut kādas tādas zināšanas, kas man bija iepriekš bijušas, varēja izmantot, tādā kino recenzijas, jo tur arī kino recenzija šajā tekstā iekšā, šis films recenzija, un to varēja izmantot arī tur. Jā, tātad Elīna Reitere, kino raksti, un es atgādināšu, ka šis raksts par Annu Lolu bija par intimitātes ainām un ētiskajiem jautājumiem filmas uzņemšanā. Lauma, vai tu arī šīs recenzijas uzskati par svarīgām? Tas tāds jocīgs jautājums kaut kādā ziņā. Es katru sev recenziju uzskatu par pietiekami svarīgu, un reizē viņas nekādā ziņā viena nav svarīgāka par otru, jo kritika un jebkura recenzija ir reakcija uz kādu notikumu, un šie 3 notikumi, par kuriem ir tapušas arī šīs 3 recenzijas, bija pietiekami nozīmīgi nozarei pagājušajā gadā, un man arī laikam jāpasaka ir tas, ka man bija arī zinām pauze rakstīšanā citu pienākumu dēļ, un kaut kādā ziņā tā tāda arī reizē priecīga un reizē pārdomas raisošā atgriešanās rakstīšanā. Arvī, kā notiek izvēle par kurām grāmatām vai kuriem autoriem rakstīt? Šajā gadījumā ja ir runa par šīm 3 recenzijām, tad viena bija tapa pēc manas iniciatīvas un pārējās 2 pēc izdevumu redaktoru lūgumiem, teiksim tā. Un tas, man liekas, arī labi ilustrē to kaut kādu attiecību starp šiem. Tātad viena ir paša izvēle, ja? Jā.
Ati, kā ar tevi? Man pamatā pasūta. Man tā paša izvēle ļoti reti notiek. Un man ir jāsaka tā, ka šie konkrētie nosauktie no šiem četriem tekstiem, 3 ir rakstīti Teātra vēstnesim, un tās nav recenzijas tādā tikai par vienu konkrētu, bet tur ir diezgan daudz arī tur kur ir runa par vienu konkrētu, varbūt izrādi. Tur ir ļoti daudz kontekstualizācijas. Un tā ir tā lieta, kas acīm redzot, tad žūrija šoreiz uzrunājas, ka šajos tekstos ir meklēti ļoti daudz visāda veida konteksti ar sociālpolitisko situāciju, ar teātra ainu, kāda tā ir. Un teiksim, tur, kur ir Šekspīrs ar granātu, tur ir vairāk darba analizēti. Un arī tas viedas man bija tāds ļoti liels risks, tad, kad man to piedāvāja, es tā drusku sabijos, bet domāju, galu galā manā vecumā baidīties nav par ko, jo tas viens teksts ir par izrādēm, kuras ir par dzemdību un pēcdzemdību pieredzi, kādas man nevar būt. Un līdz ar to tas tāds kā skats no malas, kā šo tematiku atspoguļo teātrī, bet man tas, protams, bija izaicinājums, jo es to nevaru salīdzināt nekādā veidā ar kaut kādu savu pieredzi. Es to varu tikai redzēt to, ko es redzu uz skatuves. Bet jā, man ir jāsaka tā, ka mana ikdiena paiet lielākoties ar tādiem īsākiem tekstiem par konkrētām izrādēm un reizēm ar pavisam īsiem tekstiem, ko Kroders pasūta ekspresa recenzija, tas ir 2500 zīmi. Tad šie ir tie Teātra vēstnesī ir tie garie teksti, kur ir tev ir jāieguldās tomēr daudz lielākā mērā tiešām ar kaut kādu analīzi un kontekstualizāciju un tādām lietām. Jā, es saprotu, ka konteksti visiem ir svarīgi, gan tādā kino vēstures, gan vispār varbūt teātra telpas un arī tās operas un literatūras telpas kontekstā. Cik jums svarīgi ir redzēt, lasīt, skatīties to, kas vispār notiek pasaulē? Teiksim, operā, es domāju, kā... Ļoti. Tas ir pats galvenais. Tas ir pats galvenais. Redzēt, kas notiek apkārt, redzēt, kas notiek, tā teikt, ārpus tēva pagastiņa un spēt kontekstualizēt lietas kaut kādā plašākā, tādā panorāmā, vienlaikus saprotot, kur mēs atrodamies lokāli, reģionāli, kaut kādos citos līmeņos un neaprobežoties ar kaut kādu lokālu mērogu sasniegumu, teiksim, pārvērtēšanu un skatīties tomēr plašāk. Jo patiesībā opera, mūzika, arī klasiskā mūzika ir tās nozars, kur mūsu mākslinieki vienmēr ir bijuši konkurētspējīgi starptautiski. Un šī starptautiskā konkurētspēja un panākumi un arī iespējas tikt salīdzinātiem pasaules mērogā, tas ir jāizmanto arī kritikā bez šaubām. Arvi, literatūras kontekstā tas noteikti ir ļoti sarežģīti, vai ne? Kā uztvert to pasaules literatūras kontekstu mūsdienās? Es nedomāju, ka tas ir tik sarežģīti, atšķirībā, piemēram, no operas, jo grāmatu izlasīt vai iegūt kaut kādu informāciju ir vieglāk nekā reāli apmeklēt kādu izrādi vai nostīties filmu uz liela ekrāna, piemēram. Tāpēc tas nav... labāk lasīt, vai ne? Bet tur gan ir jūsu izvēle, ko lasīt. Jā, protams, jā. Elīna, cik daudz tu pasaules kino skaties? Es saprotu, ka ar latviešu kino tev bija diezgan slikta pieredze, jā? Ne, tagad jau es, protams, skatos... Tagad ir labāk, jā? Tagad jau 10 gadus ir ievērojami labāk. Bet tieši tāpēc, ka tā kino māksla ir starptautiska, un mūsdienās arī tam ir tīri struktūrāli iemesli ļoti daudz. Mums ir jāsako līdz tam, kas notiek starptautiski, un es arī esmu 2. gadu pēc kārtas arī Zelta globus balsotājos, un tagad ir Eiropas kinoakadēmijā, kas nozīmē, ka man te ir vēl vairāk iespējas tieši pieeja, lai skatītos, arī tā sacīt, neaiziet no mājām, jā, kad tev ir pieeja tām filmām, par kurām runā, un jo mākslas darba tā jēga jau nav
imanenta, viņa nav noslēgta kaut kādā, viņa vienmēr mainās atkarībā no konteksta, gan no tā, kurš skatās, gan kad skatās un kur skatās un tā tālāk. Un tāpēc, bet man ir arī tāda pārliecība, ka arī mākslas teorija un māksla arī reaģē kaut kādā formā uz kaut kādiem sociālpolitiskajiem procesiem, ka arī tos tāpēc tas var skatīt kopainā un likt kopā jaunāko, gan teoriju ar jaunākām mākslas izpausmēm, ka tur ir kaut kādas tādas korespondences parādās. Tāpēc ir būtiski sekot, protams, iespēju robežās, sekot līdzi maksimāli plašam kaut kādam informācijas laukam. Jā, paldies, bet Ati, es tavā gadījumā vienmēr apbrīnoju, kā tu spēji vēl izbraukt ārpus Latvijas, noskatīties operas, noskatīties izrādes, vēl pateikt kolēģiem, ko vispār vajadzētu paskatīties, kam pievērst uzmanību, un tad vēl tu esi redzējis Latvijas amatieru teātrus, un varbūt, ka tu par to ieraksti dažas rindiņas, piemēram, Facebook kontā. Arī. Jā, redz, man šai brīdī jāpaskatās kaunpilni Elīnas virzienā, jo es toties ļoti maz skatos kino. Bet, tā vēlme redzēt kaut ko ārpus ir, protams, vienmēr lielāka par iespējām, jo, lai kaut ko redzētu ārpus Latvijas, ir jābrauc, kas par kaut ko maksā, jāguļ, kas kaut ko maksā, un jāēd, kas kaut ko maksā ārpus Latvijas. Un līdz ar to tas nav tā, ka man ir tāds ļoti garš saraksts ar visādām iespējamām, teiksim, opcijām, ko es varētu skatīties, un no tā saraksta kaut kādu 1% varu apgūt. Un tā kā es esmu šogad arī spēlēnāk žūrijā, tad, protams, ka katru reizi, kad es kaut kur izlēcu ārpusē, vienmēr man pēc tam kaut ko maksā, jo tagad es arī būšu Stokholmā, nevis Liepājā 1. martā. Un man tās divas izrādes, ko kolēģis skatīsies Liepājā, kaut kad citā reizē būs jānoskatās, kas atkal kaut ko maksā. Tā kā jā, tas ir tāds saspringts periods, bet tā pašā laikā tas ir neizbēgami, jo mums jau arī ir reizēm tādas lietas, kur kaut kādi kolēģi, kas kaut ko vēl ir citu redzējuši, viņi saka, tajā un tajā latviešu autoru izrādē tur ir nepārprotams atsaucis uz kādu konkrētu ārzemju mākslinieku. Ja? Atveras priekškars, un man blakus sēdošs kolēģis saka, tas taču ir Ostermejers. Bet mēs atrodamies Latvijā. Un ja tu tos kontekstus nezini, ja tu nezini, kas ir Florentīna Holcinger, tu nevari atbildēt uz jautājumu, vai konkrēti izrādi ir vai nav no viņas ietekmējusies. Un līdz ar to, tas ir tas, ka man ir jāmēģina kaut kādā veidā izmanevrēt starp to, ko vajag un to, ko gribas, jo es esmu liels operas fans un es arī gribu kaut ko tajā jomā redzēt ārpus Latvijas. Tā kā, grafiku nākas diezgan, man ir tāda, es rakstu ar roku savus grafikus, man tā lapa ir diezgan papilna. Jā, tātad papilnās kritiķu lapas gan ar vēlmēm, gan ar uzdevumiem. Mēs tagad varētu mazliet ievilkt elpu, jo ir Zvaigznes diena, un Zvaigznes dienā dzimst arī kāda jauna tradīcija, proti kultūras telpā Wall Foundation būs Raimonda Tigula autoru vakars, un tiek solīts, ka katru gadu tas tā notiks 6. janvārī. Kultūras rondo. Un šodien Kultūras rondo tiekas ar Normunda Naumaņa balvas nominantiem, ar kino kritiķi attālināti Elīnu Reiteri, operas kritiķi Laumu Melēnu Bartkeviču, literatūras kritiķi Arvi Vigulu un teātra kritiķi Ati Rozentālu. Mēs mazliet jau parunājām par pirmajām publikācijām, mazliet par kritikas jēgu. Un tagad man ir jautājums, vai jūs savā kritiķa darbā esat saskārušies ar kādām ļoti negatīvām personiskām reakcijām no māksliniekiem, kuri uzskata, ka jūs esat, lietosim šo Ata izteicienu nepietiekami komplementāri, piemēram. Kurš var ar savu pieredzi padalīties? Man pašam pieredzēt tādu ekstrēmu gadījumu nenāk prātā, bet, protams, ir dzirdēti dažādi stāsti un atgadījumi par kolēģu pieredzi, kur ir pat draudēts un sūtītas īziņas ar ne man, bet kolēģiem par kādu recenziju par
ar draudiem izrēķināties pilnīgi. Un, ir arī autori, kas tiešām ir ļoti tuvu, tā teikt, ņem pie sirds kritiku un atcerās vēl pēc, nezinu, kāda cienījama rakstniece, piemēram, atcerējās, mēs runājam, viņa atcerējās, ka pirms cik tur 10 gadiem kāds tur draugs bija uzrakstījis par viņas grāmatu nepietiekami komplimentējošu recenziju, un viņi joprojām atcerējās to pēc 10 gadiem. Un, jā, skaidrs, to es arī varu pastīties no otras puses, pats kā autors, ka mēs katrs tajā darbā ieliekam, tā teikt, sirdi un dvēseli, un pēc tam, protams, ir jābūt nedaudz stipriem nerviem, lai saprastu, ka ārējā pasaule tur ir, un ārējā pasaule, ja kaut ko laid pasaulē, to jābūt gatavam saņemt kritiku, to jābūt gatavam uz to, ka varbūt tas kādam šitīs neizdevies un tā. Nu jā, un sirdi un dvēseli mēs neieliekam vienkārši atvilknē, bet nododam publikai, un līdz ar to rēķinamies arī uz publikas reakciju. Lauma, vai tev ir bijusi personīga, tāda, kā to varētu nosaukt, dīķa reakcija, piemēram? Ir bijusi, un es varētu teikt, ka agrāk tas bija biežāk, tagad retāk, bet tas varbūt arī ir saistīts ar dažādām citām frekvencēm, cik bieži un kas un kā notiek. Bet, jā, ir bijusi, bet taisnība sakot, kā likums, kā es saku, viena pagala jau nedeg, un kaut kādā mērā tās reakcijas parasti ir vienmēr bijušas no māksliniekiem vai viņiem pietuvinātām personām, starp citu arī, kad kaut kāda problēma ir bijusi. Un, tātad pašam māksliniekam ir bijusi problēma? No acīm redzot, es nevaru spriest, es nevaru atbildēt par trešajām pusēm nekādā veidā, bet ir bijušas dažādas vairāk vai mazāk nepatīkams reakcijas, kas ir absolūti cilvēciski saprotams, bet es arī profesionāli kaut ko lielā mērā pieņemu, ka tā var būt, un es arī ļoti lielā mērā apzinos arī kritikas subjektīvos faktorus, cilvēciskos faktorus un dažādus citus faktorus, kas ietekmē arī atsevišķas reakcijas, bet manuprāt, un te es pienākšu pie jēgas, par kuru es nerunāju sākumā, kritikas jēga nav jāpierāda, tā ir neatņemama kultūras ekosistēmas sastāvdaļa. Un patiesībā labi, ka viņa ir, un arī, manuprāt, ļoti veselīgi, ka arī nepietiekami komplementāri teksti top, jo citādi mums liktos, ka viss ir vislabākajā kārtībā, kas absolūti tā nav, konstanti. Jā, un starp citu, man vienmēr šķiet dīvaini, ka mēs pēc kāda laika, piemēram, par kādu izrādi vai grāmatu, paši to neredzot vai nelasot, spriedīsim pēc tā, kas tika nodrukāts presē, piemēram, un kādreiz tas var būt diezgan pretrunīgi. Elīna, vai tavas kritikas ir izpelnījušās arī personīgu nepatiku, uzbrukumus? Te, protams, jānorāda uz to, ka es nedzīvoju Latvijā. Tātad tas ir ļoti būtisks faktors manai darbībai no kam ir dažādi efekti, protams. Viena lieta ir tā, ka tad tā varbūtība, ka man kāds kaut ko pateiks sejā, ir salīdzinoši maza, tad nepatīkama, jā. Cita lieta ir tā, ka es vienu daļu no reakcijām iespējams arī es no attāluma nevaru tā sacīt nolasīt. Bet man ir bijuši, protams, arī nepatīkamas izziņas no autoriem. Bet tieši tas, kā teica kolēģi, tev ar to ir jārēķinās, ja tu strādā šajā profesijā. Jā. Un, respektīvi, gan māksliniekiem ir jārēķinās, tad, kad viņi to savu mākslas darbu izliek publiskai apskatai, tā sacīt, gan arī mums kā recenzentiem ir jārēķinās, ka tā mūsu recenzija var izraisīt arī dažādas negatīvas reakcijas un nepatiku. Un tas var, it kā tas ir mūsu profesionālais lauks, bet tam ir sekas arī uz mūsu kaut kādām privātajām attiecībām ar cilvēkiem. Tā tas ir. Tā ir lieta, par kuru mēs kā kritiķi kaut kādos savos mazajos
mazajās tikšanās reizēs ļoti šaurā lokā par to runājam un atzīstam, tas pieder, bet tā ir tāda lieta, kas varbūt var arī pārsteigt, sākotnēji ienākot šajā profesijā, ka tevi jau pēc definīcijas nemīlēs, ja? Jautājums, cik to tu spēji mentāli nest, paliek atklāts. Jā, un starp citu, nav jau mūsdienās vairs jādzīvo vienā valstī, jo sociālie mediji tevi var sasniegt jebkur. Man jautājums Attim, kuram acīm redzot, es tā domāju, ir jāpiedzīvo bijis visvairāk, gan kā Spēlmaņu nakts žūrijas. Jā, es tā domāju. Kā tu tiec ar to galā? Zini kā, sākumā es patiesībā, kā jau es teicu, es kritikā ienācu, kad man bija jau diezgan daudz gadu. Un tad bija tā, ka tas pirmais mirklis bija, ka bija tiešām jāpierod pie tā, ka tev var 12. naktī atsūtīt īsziņu. Un tā nebūs patīkama. bet tagad mums ir, man liekas, ka ar atsevišķiem māksliniekiem ir drusku mainījies tonis, respektīvi ir drīzāk vēlēšanās saprast no viņu puses arī vairāk kaut kā saprast to skaidrojumu, kāpēc es rakstu tā, kā es rakstu. Un mums tā saruna izveidojas, man tagad arī, teiksim, šīs sezonas sākumā bija saraksta ar vienu mākslinieci, kura gribēja saprast, kā vispār kritiķi raksta par scenogrāfu darbu, bet tā mums bija tāda drīzāk tāda profesionāli apusēji vērtīga saruna. Kaut gan viņas izējas punkts, protams, bija aizvainojums par nepietiekamu novērtējumu. Bet man patīk tas, ka mēs spējam tajā, ir ļoti grūti atbildēt uz jautājumiem, kāpēc mans veikums nav nominēts, vai kāpēc jūs uzrakstījāt tā, vai kāpēc jūs ar tādu naidu, kaut gan man liekas, ka es nerakstu ar naidu. Bet jāpieņem viena lieta, ka katrs radošais process jau notiek kaut kādā burbulī. Un tie teātra burbuļi iekšējie, tas teātra izrādes rašanās process reizēm nav adekvāts rezultātam, tādā nozīmē, ka ļoti mokoši tapusi izrāde var izrādīties šedevrs beigās, un otrādi. Izrāda, kas ir tapusi brīnišķīgā saskaņā, ārkārtīgi radošā procesā. Visi ir bijuši laimīgi. Un tad šī laime iznāk uz skatuves un atnāk rezidentāls un saka, nav kaut kas jums tu izdevies. Un tad ir tas aizvainojums. Kā? Bet mums taču viss tik forši gāja. Mēs taču tik ārkārtīgi labi strādājām. Un ir bijuši arī tādi gadījumi, kad mākslinieks saka, kā kritiķis var rakstīt par darbu, ja viņš nav redzējis mēģinājums. Piedodiet, bet mēs arī katru govi neaplūkojam, pirms mēs ēdam steiku, kaut kādu gaļas gabalu. Tas būtu drausmīgi brutāli, ko es tagad saku, bet principā process ir viena lieta, bet mēs redzam rezultātu. Un man reizēm traucē tas, ka es dzirdu, ka šīs izrādes tapšanas process ir bijis ļoti sarežģīts, neviennozīmīgs, ka mums ir bijuši gadījumi, kad mēs zvanām uz teātru un prasām, kas tad īstenībā jums to izrādi ir pabeidzis. Jā, arī tā ir bijis, jā. Bet, ja mēs redzam rezultātu, un rezultāts ir pārliecinošs, tad mēs sakām, jā, viss ir kārtībā. Tas nekas, ka jums ir uz ķermeņa palikušas rētas vai mentālās rētas palikušas, bet jūs esat tam tikuši pāri, un jums ir brīnišķīgi izrāda. Un tā ir tā lieta, ka mums var nesakrist viedoklis par to, kāds ir rezultāts, izejot no tā, ka mums nav pienākums zināt, kā šis process ir noticis. Atris tikko pieminēja tos burbuļus, un es saprotu, ka arī jūs lielā mērā dzīvojat, Arvis dzīvo literatūras burbulī, Elīna dzīvo kino burbulī. Par Laumu un Ati es nezinu. Es domāju, ka tie jūsu burbuļi pārklājas mazliet opera ar teātri, bet šobrīd, kad notiks tā NN nakts 13. janvārī, un šoreiz Latvijas Rādio 1. studijā, tātad Normunda Naumaņa vārdā nosauktā balva mākslu kritikā. Man ir tāda sajūta, ka tur šie burbuļi varētu pārklāties mazliet.
Vai jūs esat gatavi tam, ka kino kritika, teātra kritika, literatūras kritika, visas šīs kritikas būs vienā burbulī Normunda Naumaņa mākslu kritikas balvā? Vai tad jau redzēs? Ir pauze. Nezinu, man liekas, ka tur nav nekāda problēma liela. Es arī Viss ir nesaprotu, kārtībā. kāpēc tam vajadzētu būt tā kā mēs taču arī par dažādiem žanriem vai dažādām disciplīnām nestrīdamies, tad, kad ir kaut kāda lielāka loģiskā kategorija sākotnēji. Es piekrītu. Jā, bet man jums Elīna ir... kaut ko grib teikt. Jā, Elīna. Man jāatzīstās, ka mana pieredze satiekoties ar dažādu citu jomu kritiķiem rāda, ka patiesībā visinteresantāk kļūst nevis tad, kad mēs runājam par to, kas mums ir kopīgs, bet gan par to, kas mums ir atšķirīgs. Jo patiesībā atšķirības ir ļoti ievērojamas tajos pašos darba procesos, uz ko Atis tikko norādīja, arī jo man šogad bija jāraksta teātra kritika, un kur es vienkārši ar šausmām izsacināju, cik tas ir, es nelietošu nepieklājīgu vārdu, tieši ēterā dārgi, nodarboties ar teātra kritiku, tātad pirkt biļeti, maksāt viesnīcu, pavadīt veselu dienu ceļā, lai vakarā noskatītos vienu izrādi, un tad vēl, tad nakšņot viesnīcā un braukt atpakaļ. Un tikai šī viena mazā rakstiņa dēļ, piedodiet, es uz Berlīni nebraucu uz vienu filmas seansu. Ja man neviens nepiedāvā to dienu vismaz 3, es no mājas ārā neeju uz kinoteātri. Ja? Tieši tāpēc man liekas interesanti runāt par atšķirībām. Jā, jūs jau arī te iezīmējāt katras savas tās darba specifikas atšķirības, un tieši par to es arī domāju, ka tāpat kā Imants Ziedonis kādreiz esot teicis, ka viņam jau tur nav ar tiem dzejniekiem ko runāt, jo labāk runāt ar zinātniekiem un ārstiem tieši par to atšķirīgo pasaules skatījumu. Kādam no jums ir bijusi tāda privāta pieredze Normunda Naumani kā teātra kino kritiķi? Mēs īsu brīdi strādājām vienā redakcijā. Es sāku, tad, kad viņam bija jau mūža pēdējie gadi, kā teikt, un man ir tāda interesanta pieredze, ka tas bija kaut kādu burtiski nedēļu pirms viņa nāves, manuprāt. Atmiņa ir fleksibla un mēdz kaut ko drusku nojaukt, ne vairāk kā 2 nedēļas. Es biju uzrakstījis savā mūžā pirmo kinokritiku. Lūk. Tā bija, es esmu divas recenzijas par kino rakstījis savā mūžā, un pirmā un vienīgā kultūras dienā kinokritika bija par animācijas filmu Zelta zirgs. Jo neviens negribēja par to rakstīt. Filma bija diezgan neviennozīmīga, un man piezvanīja Naumans, kurš man dati zvanīja, un teica, paldies tev, ka tu par to uzraksti, jo kādam taču tas bija jāpasaka. Un tā bija tāda ļoti īpatnēja situācija, ka viņš pēc tam diezgan drīz aizgāja mūžībā, un mums tā pēdējā saruna bija par to, tieši par to, par ko mēs runājām iepriekš, kā mākslas darba veidotāji reaģēja, un kā drusku tā kā baidoties no Kalneļa iespējamām reakcijām, neviens negribēja par to rakstīt. Bez kā iesācējs es, protams, pieķēros, un nekas jau nenotika, nekas slikts. Bet jā, tāda īsa atrašanās vienā redakcijā, ne fiziska, bet drīzāk garīga mums ir bijusi ar Normundu, jā. Un šobrīd, kad raidījums faktiski jau ir tādā savā izskaņā, man jums ir jautājums kā cilvēkiem, kas seko savās jomās līdzi daudzām norisēm Latvijā un pasaulē, vai jūs mums varētu ielikt mūsu kultūras kalendārā kaut ko šim gadam, ko jūs teiktu, to noteikti nepalaidiet garām. Tātad 2026. gads un jūsu ieteikumi šajā gadā. Tie var būt no jūsu jomām vai varbūt arī no pilnīgi citām. Elīna? Man ir 2 lietas, kas man nāk prātā. Tā kā par filmām es nevaru runāt par tām, kuras būs, jo es viņas vēl neesmu redzējusi, bet to, ko es esmu redzējusi un varu absolūti ieteikt, ir Alises Zariņas jaunā filma, kurai pirmizrāde būs, kā es saprotu, februārī, bet kurai nav laikam vēl joprojām nav latviskā nosaukuma. Un es arī anglisko šobrīd neatceros, ja? Bet katrā ziņā Alises Zariņas jaunā spēļu filma.
Tā ir viena lieta, ko es gribētu ieteikt no kino jomas, un otra lieta, kas mani pašā arī ārkārtīgi interesētu, man ļoti interesētu, kā Florentīna Holcingere, tātad teātra režisora un performanču mākslinieca, kura šogad pārstāvēs Austriju Venecijas mākslas bienālē, kā viņa būs to izdarījusi. Jā, tātad 2 ieteikumi no kino kritiķes Elīnas Reiteres, kā ar literatūru, Arvi? Literatūra ir tā labā lieta, ka to var lasīt neatkarīgi no izdošanas gada. Un nav tā, ka jāpaspēj noskatīties izrādi, kamēr to rāda teātrī, vai filmu, kamēr to rāda kinoteātrī. Es teiktu, es gaidu dažus ukraiņu literatūras tulkojumus, kuriem šogad ir jāiznāk gan dzeju, gan prózu. Es domāju, tur vairāk, jā. Tas būs tas, ko es gaidīšu. Ir kaut kādas vēl grāmatas, kuras es pieļauju, ka varbūt šogad tiks izdotas, bet es nezinu, vai es vēl esmu tiesīgs šobrīd par tām runāt. Tātad literatūras kritiķis Arvis Viguls, operas kritiķe Lauma Melēna Bārtkeviča. Ar operu gan ir laikam Latvijā sevišķi jāpasteidzas un jāplāno diezgan ātri, jo 2 mēneši no šīs sezonas izkritīs, proti aprīlī, maijā mūsu opernamā nenotiks izrādes, līdz ar to es ieteiktu šobrīd pievērst uzmanību jau tūlīt pat janvāra beigās būs brīnišķīgs franču tenora Benžamina Berhaima solo koncerts. Un man šķiet, ka vispār šī tradīcija atjaunot dziedātāju solo koncerts mūsu Baltijā namā pelna ievērību, sevišķi no tiem, kas sevi uzskata par mūzikas pazinējiem, balss pazinējiem un mīļotājiem. Tad februāra vidū būs Zemnieka goda jauniestudējuma pirmizrāde. Marta sākumā ir viena Adriana Lekuvrēra ar Ingu Kalnu titullomā, ko nebūtu vēlams palaist garām, ja ir interese. Un februārī laikam šķiet, ja martā tagad arī līdz tam slēgšanas periodam ir Aīdas izrādes ar Elīnu Garanču un Marinu Rebeku. Ar Marinu Rebeku un Elīnu Garanču, respektīvi Aīdas un Amnerisas lomās, bet tur es baidos, ka tur jau ir zāli izpārdot. Tur mēs varam rēķināties varbūt tikai ar klasikas kolēģi piedāvāto tiešraidi. Tā kā ir pietiekami daudz interesantu notikumu, bet par ārzemju izrādēm un festivāliem tas viss notiek, bet tur tiešām tas ir rocības un laika un plānošanas jautājums. Tur kādas man tiesības kādam ieteikt kaut kur lidot un kaut ko skatīt. Kas varētu būt viens festivāls, kur tomēr saņemties un aizlidot? Šobrīd man liktos, teiksim, ļoti skaisti, ja būtu iespēja aprīlī nonākt Ņujorkā, kur būs skaists ar Jaho Innocent. Pieņemsim. Jā, operas kritiķa Lauma Melēna Bārtkeviča, es pa to laiku esmu atradusi, kā Alises Zariņas jaunās filmas, tas starptautiskais nosaukums ir Flesh, Blood, Even and Heart, tā kā nav vēl latviskā nosaukuma. Bet, Ati, tev tas kalendārs noteikti ir pilns, lūdzu padalies. No tuvākā, kas būs Balderāja Čeho teātrī Elmars Seņkovs. Liepājas teātrim 2 biogrāfiskās izrādes par Mārtiņu Frēmani un par Mārtiņu Rītiņu, kas varētu būt interesanti. Valmies teātrim jūnijā Sklodēdienas Silmačos atkal Elmars Seņkovs. Ir ļoti daudz visu, kā katrā ziņā tās sezonas, un tie, kas nav vēl redzējuši no tā, kas ir iepriekš, šīs sezonas vai iepriekšējās sezonas ietvaros saražots, joprojām ir kaut kādas studentizācijas, ko vajadzētu ķert, tāpēc, ka, cik es saprotu, tās telpsies remontā un tās tabaks fabriks telpsies remontā, un līdz ar to, ko rāda tur, to vajadzētu mēģināt ķert. Man liekas, ka brīnišķīgs huligānismu piemērs ar tādu ļoti izteiktu politisko nostāju pret vienu konkrētu politisko spēku ir Marianas Lapiņas izrāde Jēzus Stāvs, ko janvāra vidū varēs redzēt, man liekas, ka 2 reizes tabaks fabrikā. Un man jau liekas, ka teātra skatītājiem tomēr ir iespēja arī drusku, es pats to neesmu izdarījis, un man pašam ir daudz robi, ko aizlāpīt, bet mums jau ir arī tādi Latvijas režisori, kas kaut ko iestudē, piemēram, šīs nedēļas beigās Šauļos var redzēt Tomu Trēņu iestudēto, jau pirms vairākiem gadiem iestudēto lidojošo Travoltu.
Ik pa brīdim rāda Elmāra Saņkova kalendārs mani sauc Klaipēdā. Uz Klaipēdu ir sarežģīti aizbraukt, tur ir dārgs mikroautobus, bet principā tikt var. Dmitrija Petrenko izrādes Tallinā, ko viņš iestudēja, viena no tām tagad tiks atvesta arī uz Rīgu, jo Sidalīnas teātris, kā tagad sauc Tallinas Krievu teātri, viesosies gan Daugavpilī, gan Rīgā ar vairākām izrādēm, un starp tām ir arī viena Dmitrija Petrenko izrāde, un arī viena politiskā teātra izrāde Es atstāju Ukrainu 2019. ja nemaldos, vai kurā tur gadā, vai 20. kas ir igauņu dokumentālās drāmas meistarienes Merlis Karuso izrāde. Tā kā ir ļoti, ļoti daudz ko skatīties. Jā, ir ļoti daudz ko skatīties. Teātra kritiķis Atis Rozentāls, kurš reizi nedēļā ir arī mūsu radio kolēģis un pietiekami atraktīvā formā stāsta par to, kas teātros. Mēs arī mēģināsim tos savus kalendārus salikt, bet aizkadrā jūs šeit vienojāties patiesībā par kādu lietu, ko nevajadzētu palaist garām, ja jau Robertu Vilsonu atved klāt uz Rīgu, tā kā, jā. Tie, kas meklē biļetes, ir jāatceras, ka izrāda, kur latviešu valodā mēs rakstītu kā IB, oriģinālā raksta UBU. Tā kā, ja jūs meklējat biļetes, tad atcerieties, ka jāmeklē uz šādu vārdu. Jā, tātad Roberts Vilsons UBU un Hanzas Peronā, jo tad, kad es ieraudzīju šo nosaukumu, tad es arī neiedomājos, ka tas patiesībā ir karalis IB, kas ir izmantots arī Nacionālā teātra izrādē. Bet šodien es saku jums paldies par sarunu un paldies arī par to, ka jūs atklājāt mazliet tās profesijas aizkulises, kas ir ļoti dažādas, un es ceru, ka tās iedvesmos arī jaunos kritiķus, jo 5 kandidāti ir izvirzīti arī jaunā kritiķa balvai. Paldies, es šodien saku Normunda Naumaņa gada balvai mākslu kritikās nominantiem, kino kritiķei Elīnai Reiterei, literatūras kritiķim Arvim Vigulam, operas kritiķei Laumai Melēnai Bartkevičai un teātra kritiķim Atim Rozentālam. Paldies maniem kolēģiem Ritai Karnačai, Ansim Pavasarim un Santai Laugai par šī raidījuma veidošanu, bet šovakar VF Kultūras pilī notiks piemiņas koncerts Ilmāram Dzenim. Kur saule druva zelti, kur mīt mana mīļa meitene, Ziedonī, kur saule druva zelti.